kā viņi kārtīgi sakapā. Nu, ir daudz dažādu veidu, dažādu pavāru. Kā es to daru? Es paņemu resnāko daļu no nazi, šitā te uzliekam virsū. Un uzsitam šitā te. Un tad es sāku kapāt. Man patīk, ka ķiploki ir ļoti smalki sakapāt. Citi pat lieto sāli, uzbēr drusiņu virsū. Bet man patīk vienkārši tā sakapāt. Un mēs kapājam, kamēr ir smalki.